Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlija 13. Nodaļā, kur sākot ar 44. Pantu, tā mēs lasam. Debesu valstība ir līdzīga tīrumā apslēptai mantai, ko cilvēks atradis, noslēpj un ar prieku iet un pārdod visu, kas tam ir, un iegādājas šo tīrumu. Vēl debesu valstība ir līdzīga tirgotājam, kas meklē labas pērles. Atradis vienu ļoti vērtīgu, viņš iet un pārdod visu, kas tam ir, un iegādājas to. Āmen. Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūsu tos pārdomājot. Ļauj katram sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Reiz kāds mūks sēdēja un gremdējās lūkšanā. Pēkšņi pavisam tuvu garām viņam aizsteidzās jauna skaista meitene. Mūks tā mazliet sabozās par šādu traucējumu, bet tad viņš apņēmīgi atkal pievērsās savai lūkšanai un apcerēja. Taču jau pēc brīža tā pati meitene atkal gāja garām šoreiz pretējā virzienā. Te nu mūks nespēja izturēt. Viņš viņai aizrādīja. Vai jūs nevarat kaut mazliet izjust cieņu pret citiem, viņš teica? Vai tieši šeit jums jāskraida šurpu turpu lūkšanas laikā? Meitene apstājās un samulsus sacīja, atvainojiet, es steidzos uz tikšanos ar savu mīļoto, es jūs vienkārši nepamanīju, lūdzu, piedodiet. Leģenda klusē vai mūks saprata to brīnišķīgo mācību, ko šis notikums viņam bija sagādājis. Ja vien mēs esam pietiekami vērīgi, dzīve pati mums sniedz ļoti pamodinošus un dziļus atklāsmes brīžus. Tikai problēma, protams, ir tajā, ka nereti mūsu galva ir pilna pašiem ar sevi, un tāpēc mēs pat acīm redzamas lietas pamanāmies nepamanīt. Līdz ar to ļoti bieži cilvēkiem Dieva klātbūtne asociējas ar kaut ko mistisku, no reālās dzīves atrautu, varbūt pat tai pretrunā esošu, pie kā mums ir ar visiem spēkiem jātiecas un jāmēģina to sasniegt. Taču Jēzus, kā jūs zināt, nemitīgi mācīja, ka labākais veids, kā izprast attiecības ar Dievu, saistās ar vērīgu un dziļu ieskatīšanos savā ikdienā. Pazīstamās, it kā vienkāršās dabiskās norisēs, jo Dieva valstība ir tepat mūsu vidū. Cilvēks, kurš ir atklājis tīrumā apslēptu mantu. Tirgotājs, kurš ir atradis vienu īpaši skaistu un dārgu pērli. Kāda meitene, kas steidzas pie sava mīļotā. Kas ir tas, kas vieno šos tēlus. Mēs redzam, ka viņi visi ļoti aktīvi rīkojas, jāsteidzas pretī mērķim. Taču svarīgi pamanīt, ka šo rīcību nerada kāda ārēja pavēle, ka tas ir jādara, bet dziļa iekšēja nepieciešamība. Tāda priecīga tiekšanās pretī kaut kam, ko tu esi piedzīvojis kā ļoti vērtīgu, ļoti skaistu vai gluži vienkārši mīļu. Visi šie tēli rāda uz motivāciju, kuras pamatā ir nevis pienākuma apziņa, bet dzīva un iedegusies sirds. Tad, kad es vēlos paturēt savā īpašumā vērtīgu mantu vai nopirkt pašu skaistāko pērli vai satikt savu mīļoto cilvēku, tad jau nekādas pūles neliekas pārāk lielas. Mēs ejam pretī mērķim un visu citu aizmirstam. Gluži kā stāstā par mūku un meiteni. Mēs pat nepamanam, ka kāds varētu novērst mūsu uzmanību. Viss, kas mēs esam, ir
koncentrēts pretī mērķim. Pavisam savādāk, protams, ir tad, kad centrā ir tikai prāta atziņas un pienākumi. Tad mēs, protams, daram, it kā jau visu pareizi, bet, kā likums, viss mums traucē, viss mūs kaitina. Jo arī šis mūks teorētiski taču steidzās satikties ar kādu, ko viņš mīl. Taču viņš ļoti labi pamanīja meiteni, un tā viņam traucēja. Tā viņam traucēja sasniegt mērķi. Kāpēc viņam, mūkam, šī meitene traucē? Bet meitene mūku pat nepamana. Jēzus mums iemācīja atbildi. Mīlestība ir pievilkšanās, nevis atgrūšanās spēks. Un, diemžēl, daudzi to, it īpaši ticības vidē, šo niansu ignorē. Garīguma centrā bieži vien nonāk atgrūšanās spēks. Kad mēs mēģinam kaut kā atgrūsties, izvairīties no visa tā, kas mūsuprāt ir slikts un nepareizs, mēs cenšamies novērsties no pasaules, no ļaunuma un piespiest sevi pacelties kādā jaunā dzīves un esības līmenī. Arī vecās derības bauslības sistēma daudzajādā ziņā to pamato un parāda. Cilvēks vēlas norobežoties no visa netīrā, ļaunā, aplamā, zemē piederīgā. Taču Jēzus māca pievilkšanās spēku. Sirds seko tam, ko tā ir piedzīvojusi, kā vērtīgu, skaistu un labu. Mēģinājums norobežoties no tā, kas ir mūsu acu priekšā, lai tiektos pretī tam, ko mēs nekādi neesam sajutuši vai piedzīvojuši, tas gandrīz vienmēr beidzas ar neveiksmi. Lai cilvēkā iedegtos patiesa dzīvība, viņam ir jāierauga kaut kas, kas viņa sirdi uzrunā. Tāpēc arī mēs lasam, ka Jēzus sēdēja pie viena galda ar visdažādākajiem cilvēkiem. Tas, ko viņš darīja ar vārdiem un darbiem, viņš palīdzēja cilvēkiem atklāt šo apslēpto mantu, šo dārgo pērli. Jo nekas cits jau nav vajadzīgs. Ja vien cilvēks saskata un sajūta un piedzīvo ar sirdi, tad visi darbi, rīcība, seko pati no sevis. Tad dzīve vairs nav mokoša pienākuma, nastu nešana, bet tā ir priecīga steikšanās pretī tam, ko mēs esam ar sirdi iemīlējuši. Tāpēc man liekas līdzība par pērļu tirgotāju un dārgo pērli ir izsakām vienā teikumā. Tā aicina mūs atcerēties, ka ja mēs patiesi gribam piedzīvot dzīves pārmaiņas, mums visiem ir nepieciešams iemīlēties Dievā. Protams, mūsos mītošais mūks, šādus vārdus dzirdēdams baidās, kas tālāk sekos, nav pierasts tā runāt. Bet, protams, ar mīlestību šeit ir jāsaprot tieši mūsu sirds darbība, pretstatā prāta spriedumiem. Jo, ja mēs lietas daram tāpēc, ka tas ir mūsu pienākums, tas tērē mūsu spēkus. Bet mīlestība, iešana pretī mīlestībai vienmēr spēku vairo. Un tāpēc mēs varam tā labi pārbaudīt sevi, kā mums šajā ziņā klājas, kas ir tas, kas mūs motivē, tad, kad mēs par garīgām tēmām domājam. Pēļu tirgotājs bija ieraudzījis kaut ko tik labu, ka viņš bija gatavs atdot visu pārējo, lai to iemantot. Šai jābūt tai sajūtai tad, kad mēs domājam par Dievu valstību, par Kristus klātbūtni, jā, beigu beigās par savām attiecībām ar Dievu. Tas ir kaut kas tāds, kas liek tavai sirdī sakustēties. Jūs jautāsiet, kā šāda iemīlēšanās var notikt? Kā mēs varam nonākt līdz tam, ka ticam nevis ar prātu, bet ar sirdi? Un te mēs atkal varam mācīties no savas cilvēcīgās vienkāršās pieredzes. Kaut ko jau no mīlestības mēs saprotam un esam piedzīvojuši.
Mēs zinām, kā tas pievilkšanās spēks rodas. Tas rodas galvenokārt no brīvas, nepiespiestas, vēlams priecīgas un gaišas saskaras. Mēs saskaramies ar kādu, un tur tā dzirkstele rodas. Mīlestība nevar ar prātu regulēt un pavēlēt, bet tai var dot iespēju rasties, dot iespēju un telpu, kur tā var dzimt. Nu, tieši tā Jēzus darīja un turpina darīt ar mums. Tas, ko viņš dara, viņš šajās daudzajās līdzībās un tēlos runā par Dievu valstību. Un, ja drīkst interpretēt, viņš gribētu, lai mēs apstājamies, norimstam un ar visu savu uzmanību paklausamies un mēģinam iztēloties šos tēlus, ko viņš noliek mūsu acu priekšā. Viņš runā par Dievu, kurš ir dāsns un labsirdīgs. Viņš stāsta līdzības, kur uzdevums ir palīdzēt mums ieskatīties tajā, kā šī pasaule ir būvēta. Jēzus pārstāst arī ar jaunu dzīvīgumu dažus stāstus no vecās derības, un mēs klausamies, un mēs ar pārsteigumu nonākam neparastā pasaulē. Mēs nonākam pasaulē, kurā mēs pēkšņi sākam saprast un piedzīvot ar savu sirdi, ka visa mūsu dzīve liecina par to, kas mūs šajā pasaulē ir aicinājis un gribējis. Mēs klausamies, kā Jēzus stāsta par Dievu. Un pēkšņi mēs saprotam, ka stāsts jau nav par mums, kuriem tagad uzlikts pienākums meklēt apslēptās mantas un dārgās pērles, un mēs negribam, bet nu jādara ir. Bet stāsti par to, ka Jēzus vispirms runā par Dievu pašu. Viņš saka, Dieva valstība vai Dieva valdīšana ir līdzīga šādam pērļu tirgotājam, kurš meklē pērles. Viņš ir kā tāds, kas saskata ikvienā kaut ko bezgala vērtīgu. Un tas ir Dievs, kas mūs meklē. Dedzīgi, kaislīgi, neko nežēlojot. Viņš ir radījis šo pasauli, lai mēs tajā būtu. Viņš grib mūs aizsniegt. Tā bija pirmo Jēzus mācekļu vistiešākā pieredze. Jēzus klātbūtnē mēs pēkšņi sajūtamies vajadzīgi, meklēti, novērtēti. Jā, savā ziņā mēs drīkstam sacīt, ka šī pasaule pastāv tikai mūsu dēļ. Tā var sacīt tik viens radījums, bet vēl jo vairāk, protams, cilvēks. Jo šī dzīve mums ir dota tāpēc, ka kāds ļoti maigi, ļoti uzmanīgi, ļoti cienot un respektējot mūs pašus, vēlas iemantot savu visdārgāko pērli, mūsu sirdi. Iedomājieties, Jēzus sacīja, katrā no mums Dievs ir ielicis kaut ko tādu, ko viņš uzskata par ļoti vērtīgu. Pat ja neviens to neredzētu, pat ja tu pats to neredzi, viņš to redz. Un viņš grib šo dārgo pērli, kas tevī veidojas un aug, vienā brīdī iemantot. Nolikt to pašā centrālajā vietā, lai tās skaistums tiek visiem. Šī pasaule ir neparasta vieta. Tad, kad mēs piedzīvojam priecīgus notikumus, mēs saprotam, tā ir liecība šai lielajai labvēlībai. Tad, kad mēs piedzīvojam grūtības, mēs saprotam, mums ir vajadzīgs kāds, kas mums palīdzētu. Kā labais gans, kas meklē un nes uz pleciem savu avi. Kā sieva, kas gatava apgriezt kājām gaisā visu savu māju, lai atrastu pazaudēto grasi. Kā tēvs, kas ir piedevis savam dēlam, pirms tas vēl ir nācis pie atziņas un zin, ko teikt. Vai kā sējējs, kas sēj savu vārdu pār visdažādākajām augsnēm, kā cilvēks, kas atdod visu, lai nopirktu to, kas tam dārgs. Tā Dievs attiecas pret mums. Vai jūs to redzat? Vai jūs to pamanat? Jums nav nekas jādara, lai tas tā būtu. Jums tas ir jāpamana.
Mēs dzīvojam realitātē, kurā mums var trūkt tās lietas, kuras mēs uzskatām par svarīgām. Tā var gadīties, jo mūsu sapņi ir nepiepildāmi. Bet mums nekad nevar trūkt pašas svarīgākās lietas. Un tā ir radītāja klātbūtne. Tā ir šī pārliecība, ka neviens mūs nevar izraut no tā rokas, kas mūs ir veidojis. Sacīt, ka Dievs ir labs, tas pat nav pietiekami. Jo Dievs ne tikai ir labs, bet viņš ir kaut kas vairāk par to. Man gribas lietot tādus vārdus kā noslēpumains, interesants, gudrs, liels skaistuma mīlētājs, ļoti radošs, ļoti dāsns. Dievs ir kas tāds, kam netrūkst humora izjūtas, jūs esat to piedzīvojuši, kā šajā pasaulē lietas brīnišķīgi kādreiz nostājas. Viņš ir līdzjūtīgs. Un viņam vienmēr padomā ir kāds risinājums, viņam vienmēr ir padomā kāds jauns pavērsiens, kas mums pat sapņos nav rādījies. Bet ja mēs vienkārši atgultos zālē un skatītos debesīs, tad dienā viņš mums rādītu neatkārtojams mākoņu tēlus, bet naktīs mēs vērotu krītošas zvaigznes. Šī pasaule ir kā brīnišķīga izrāde. Dievs grib, lai mums ir interesanti. Dievam ir plaša sirds. Viņa piedošana ir prātam neaptveram, mācīja Jēzus. Viņš ir tas, kas liek lietum līt un saulē spīdēt. Tad, kad tu izej ārā un tu redzi, kas tur notiek, tad zini, tas viss notiek tāpēc, lai tu varētu dzīvot. Un katru rītu no jauna, kad tu atver acis, tu zini, ka tev ir dota diena, vēl viena žēlstības pilna diena. Ja mēs šādas lietas klausamies tā iekšēji distancēti, noslēgušies, tas viss var izklausīties ļoti salkan. Bet ziniet, nu kā gan citādi? Tā jau vienmēr ir. Ja kāds ir kādu iemīlējis un par to runā, tad citiem tas bieži vien izklausās salkan. Bet tā ir patiesība. Padomājiet par to, tas lielais noslēpums, kādēļ vispār viss ir tā vietā, lai nekā nebūtu. Ir tik ļoti dziļš. Dievs ir interesants un neizsmeļams iedvesmas avots. Un tāpēc Jēzus sacīja, tā pa īstam saprast, ko šis vārds nozīmē, tā pa īstam ieraudzīt to visu, tas nozīmē iemīlēties. Jo viss, ko mēs dabiski iemīlam no radītām lietām vai cilvēkiem, tā jau ir tikai maza daļa no radītā izdomas un dāsnuma. Viņš pats paliek pēdējais un pats lielākais un pats krāšņākais mērķis. Neticat? Vecās derības psalmos atkal un atkal tiek sacīta viena ļoti interesanta doma. Nāciet un pagaršojiet, nāciet un redziet, nāciet un pagaršojiet, ka tas kungs ir labs. Tas vārds tiek lietots apmēram tā, it kā tu pagaršotu kādu īpašu dzērienu vai īpašu ēdienu. Un tu sacītu, tas ir labs. Tas ir labs. Šajā gadījumā garšīgs. Tas skan ļoti dīvaini, es apzinos. Bet pirmo reizi tā pa īstam aptverot, ka Dievs ir visas esības un dzīvības avots un pamats, un viņš visu piepilda, mēs sākam sajust citu esības un dzīves garšu. Redziet, kamēr kāds mūs spiež tuvoties Dievam. Tamēr ir tā, mēs ejam, mēs daram, un viss mums traucē. Viss šī skaistā pasaule. Tu taču ir tik daudz interesantu lietu. Tas un vēl tas. Nu kā man nokoncentrēties uz to, kas ir svarīgs? Man nav ne laika, ne spēka. Citas lietas vienmēr stājas priekšā. Mūžīga cīņa. Bet tad, kad sirds atklāja Dievu, nevis to, par ko cilvēki runā un izmanto saviem mērķiem, bet īsto Dievu,
Tad viss sāk kļūt dabiski un nepiespiesti. Gribas dzert no šī avota vēl un vēl. Prāts apcer lielus noslēpumus, ka šī pasaule ir tikai pirmā no radītāja dāsnuma izpausmēm. Apcer vārdus, ko mēs esam lasījuši vecajā derībā, ka Dievs visu ir iekārtojis labi, pat arī mūžību viņš ir ielicis mūsu sirdīs. Mēs pamanām, ka viņa vārdi ir pilni patiesības un taisnīguma. Ka, ja viņš pamāca, tad tas ir gudrības avots. Ka visi viņa darbi ir liecība viņa uzticībai pret tiem, kas dažkārt nav cienīgi atsaukties. Kā lai viņu cildina? Kā lai viņu pietiekami attēlo mūsu atspriekšā? Man šie tas ir tas, ko Jēzus darīja. Viņš saviem mācekļiem runāja par tēvu, vienīgi un tikai par tēvu, par to, kas ir debesīs un vienlaikus tuvu katram no mums. Un ziniet, kas notiek tad, ja mēs par to domājam un runājam? Mēs pamazām aizmirstam paši par sevi. Un tad ir tā, ka mēs vairs nepamanam. Pat nepamanam to, kas pirms brīža likās tik ļoti svarīgs, tik izšķirošs. Jo mēs steidzamies pretī tam, kas ir vērtīgs, skaists un mīļš. Un dzīve no nastas kļūst par ieguvumu. Tāpēc, ja mūsu dzīve mūs sāk pārāk traucēt, ja mūsu lūkšana kaitina apkārt notiekošais, tad nedusmosimies uz dzīvi un cilvēkiem. Bet sapratīsim, ka mums ir zināms un vajadzīgs kāds, kas spēj sirdis piepildīt ar prieku un dziedināt vājības. Mums nevajag atgrūst pasauli un cilvēkus, bet mums vajag ļaut savai sirdī dzert no tīrā Dieva žēlstības avota. Kādreiz mierā apsēžoties, mēs varam to sajust, ka šīs esības pamatā ir dziļa, miera un skaidrības pilna straume. Tā mīlestība, kas mūs veido. Tas sākumā pieminētais mūks, viņš jau ļoti darīja pareizi, kad viņš centās lūgt, jo pievērsties Dievam tā ir pati svētīgākā nodarbe, tā dod spēku visam citam. Tikai tā lietas būtība ir tā, ka viņam vēl nebija izdevies nonākt līdz tam brīdim, kad Dieva piedošana un žēlastība piepilda viņa sirdi. Tad meitene nebūtu viņam traucējusi. Varbūt pat būtu kļuvusi par daļu no viņa sarunas ar Dievu. Lūk, kā Dievs man iepriecina un sveicina. Viņš man atgādina, ka ir ne tikai labs un pareizs, bet arī interesants un aizraujošs. Tā būtu būtiska palīdzība dziļākai lūkšanai. Mēs, kas šeit esam ļoti apdāvināti cilvēki. Starp daudziem, kas šajā pasaulē dzīvo un lielākās lietas nepazīst, mums ir dota iespēja tās iepazīt. Mums ir doti Dievu vārdi, evaņģēlija vēsts par Dievu piedošanu un žēlstību, psalmu cildinājumu, Jēzus līdzības, kas ataino Dieva darbus. Mums ir dota arī sakramenti, kristība, kurā Dievs mums sniedz apliecinājumu, ka mēs esam viņa mīļotie bērni. Un svētais vakarēdienas, kurā Kristus kopā ar tēvu mūs aicina pie viena galda, kopīgā mīlestā, apliecinot savu mūžīgo vēlēšanos būt ar mums kopā, par spīti visam, kas varētu traucēt. Tā ir mūsu privilēģija. Katru dienu. Es vēlreiz sacīšu katru dienu. Atrast savā dzīvē mirkli, lai norimtu no visiem saviem pūliņiem. Un lai pabūtu kopā ar pašu labāko, pašu skaistāko, pašu gudrāko, pašu mīļāko. Jo ar to pietiek. Ar īstu sastapšanos ar Dievu pietiek pilnīgi visam. Amen.